Mēs esam Kārsavā iebraucām nu pat tās te. Mēs jau, man liekas, iebraucām tajā krustojumā. Mēs esam pie tikko Kārsavas vidusskolē braucam garām tajā. Stājamies un griežamies apkārt. Šeit neseko tik līdzi tiem politiskajiem procesiem un vairāk skatās viens uz otru, kaimiņš uz kaimiņu un runājas, draudzējas. Šeit attiecības ir varbūt ciešākas starp cilvēkiem un viņi tur labsirdīgākas un tā. Nekad arī nav bijusi nekāda doma kaut kur citur braukt. Es neredzu pat pamatu, kādēļ citi, teiksim, brauc. Tādā ziņā, ka, ja viņiem šeit nekas nesaista, nav ko darīt, nav tuvinieki, nav rada, tad loģiski, jā. Bet, ja šī vieta ir tuva, tad nav tādas situācijas, no kuras nevarētu kaut ko izdomāt un kaut ko darīt. Vājā daļa saistās ar pretējo jonu ūdens disociācijas rezultātā radušies joni. Klases ir mazākas un skolotājs var individuāli pie katra pieiet un pastāstīt. Arī skolotāji ir daudz saprotošāki. Manuprāt, kā lielpilsētās, jo tur ir tā kā vairāk cilvēku un nevar pie katra pienākt tā pastāstīt. Visi jaunieši tiecis aizbraukt projām, bet ja no šeienes visi aizbrauks, tad nepaliks vairāk šeit neviens. Un pilsēta vienkārši izmirs. Šeit dzīvot es neplānoju, jo, cik saprotu, šeit ļoti liela problēma ir ar darba vietām. Šeit nav kur strādāt, un es nezinu, kur šeit būs dzīvot, par ko šeit būs dzīvot. Aiz mums ir Krievija, teiksim tā. Nav. Ja caur citām pilsētām, caur Rēzekni, piemēram, vēl brauc cauri, varbūt es palikšu Rēzeknē. Šeit. No šejienes ir kustība prom, nevis uz šejieni. Diemžēl tas tā ir. Šeit parasti ir pabeidz augstskolu, tad vēl pāris gadus pastrādā Rīgā un tad atkal atgriežas. Daudz tā ir darījuši, atrod darbu vai nu Rēzeknē, vai arī sākumā Rēzeknē un tad atpakaļ kaut kur Kārsavā, arī sāk kaut ko paši darīt. Tā kā ir arī lauksaimnieki, kas sāk nodarboties ar lauksaimniecību, jaunie lauksaimnieki. Zinu arī cilvēkus, kas arī strādāja, pabeidza tur lauksaimniecības universitāti strādāja tad Rēzeknē kaut kādus, nezinu, 8 gadus. Un tagad nopirka zemīti un sāka nodarboties ar lauksaimniecību. Jo šeit, kas mums ir tikai zeme, kas ir resurss pieejamais, bet arī ierobežots. Un mežs. Tad no koksnes un no zemes jāmēģina kaut kas izgatavot. Citu variantu jau baigi daudz nav. Es tagad tikai iedomājos, tur autobusā, kuru mēs apzinām, tur brauc viens čalītis. Viņš kaut kad pirms pusgada atnāca pateica, ka mums nav ko darīt Golašovā. Mēs gribam, kādas latviskie. Nezinu, trenažieru zāli, jā, teiksim tā. Mēs viņam budžetā paredzējām, tagad tur šis tas ir nopirkšs, bet ne viss vēl. Tad mēs uzkāpsim, jā, tur augšā uzkāpsim. Atceries, kur stāstījāt? Jā, tas ir par to. Es nezinu, cik tur viņi būs. Varētu. Viņš ir Ainārs Kodorāns, tāds latvisks vārds un latgalisks uzvārds. Bet runā tikai krieviski. Viņš vienā. Здравствуйте. Камера, конечно. Лаура. Айнар. Приятно познакомиться. Айнар. Масалс. Пойдем, покажешь, как у вас там. Мы хотим зал посмотреть, да? Я живу в деревне, добиваюсь всего сам, и все тут добиваются всего сами. То есть, если ты не захочешь, я не думаю, что будет потом будущее такое, что слишком понравится. Лучше начать и продолжать, и, то есть, рваться хоть здесь, тут, конечно, все-таки. Делим только потому, это интересы.
И больше ничего, то есть, ну, если можно общаться, каким образом, неважно, там, жесты, мимика, и все. Не влияет на национальность, либо, там, не знаю, цвет кожи, тоже неважно, откуда ты, Рига, там, город, деревня, тоже неважно. Главное, что нравится, ну, все интересно с этим человеком. Даже если он латыш, я русский, тоже неважно там это. Šeit pa labi pāri skats uz Krieviju, tie bērzi. Tur ir upe iet gar bērziem. Un upē otrā pusē ir Krievija. Kaut kas man stāstīja, bija atbraukuši Krievi. Nu jā, laikam kaut kādi Krievi radi vai kas. Un atbrauca šeit un saka, nu jā, jums šeit Latgalē viss uztaisīs tā priekš pakazuhas, kā viņi saka, priekš tā kā parauga vieta, parauga reģions. Šeit viss ir attīstīts un tā, un apstrādāti tīrumi, nopļautas pļavas. Un tad viņam šeit pretējā pusē var redzēt, tur viss ir aizaudzis, kur robežzīme un Krievu robežzīme sarkanā tā ir. Un tur viss ir aizaudzis, nekur nekāda lauksaimniecība nenotiek kaut kādus, nezinu, 200 kilometrus varbūt gar robežu. Nu, vispār tāda pamestība un tā. Un kur priekšā redz latviešu robežsargu tornis, un otrā pusē ir Krievijas robežsargu tornis, tā salīdzinām diezgan smieklīgs, tas zaļais. Mazais zaļais, jā? Jā. Un, protams, višķi ir atšķirība, jā. Ir, un te viņi saka, ka šeit mums viss tā priekš parauga uztaisīts. Īstenībā izbraucot Latgali kaut kur uz Gulbenes pusi, vēl kaut kur, tur redz, katra saimniecība kaut kur viss apstrādāts, visi pleķīši. Labi, šeit jau arī nav nemaz tik traki, lauksaimnieki ņemās un strādā. Bet tā, ka tur kaut kādas rūpnīcas nav viena pie otras, tā kā Zemgalē kaut kur tā tuvāk. Es dzīvoju tā kā Krievijas pusē, tur Glemzina, Beškangali, Krievijas agrāk pusē. Bet nedzīvojam sliktāk, kā šeit Latvijā dzīvo. Mums tur vēl labāk bija. Jā, mums visakā pietika. A tādas atsarada tā čečenic, ka visu sāžus 30 saimnieku sadadzina i aizbāga. Tu paņēmi gonu taidu kolkus. A jis gan negribēja vērties no dārziem, ka tu gūžgoja dārzus. A tur Jūdzonova. Jis dēļ ito, zinu, ko izdarot, sadadzināja visu derauni, visu padrāt, palika 2 piertes. I aizbāga. I nekas jau nemeklē, nekas jau netīsoja. Brīvība. Dzīvojam visu cauri. Tikai tā deraunī bija, bet tagad porgom uz Korsavu, atkal no Korsavus uz šeni paliku vīna vienīgo. Ko darēsi, bija jodzīvoj, nūšove, broļi nūšove, tavs numuru. Un kā mēs to izjūtam, es domāju, nekādī ar tādām draudzīgām sajūtām pret Krievu tautu. Es domāju, mēs šeit pierobežā dzīvojam. Mums nav ne naida pret viņiem, ne viņiem tā pret mums, es domāju, jo arī tā robeža, Grebņevas robežkontroles punkts ir tepat, un liela daļa mūsējo ir iegādājušies vīzas, un viņi regulāri vienu reizi nedēļā dodas uz Krieviju, lai iegādātos gan pārtikas produktus, gan varbūt arī degvielu. Un es domāju, nekādu domstarpību, nekā galīgi nav. Un tādas domas, kā te gatavošanās karam vai iebrukumam, mums pat galvā nebija prātā ienākušas, ka tas tā varētu notikt. Un mēs tagad spējamies par to, ko tur izdomājuši, kādi tie, nezinu, kas tie būs kara gadījumā, kaut kādi komplekti vai vēl kaut kas pirmās nepieciešamības. Tas tā smieklīgi, ja arī kaut kas notiktu, tad es domāju, tas viņus vairāk neinteresē mūsu pierobeža, es domāju, bet drīzāk tur jūsu Rīga kaut kur interesē. Lai viņi dzīvo, kā viņi prot un kā viņi var, mēs dzīvojam tā, kā mēs šeit varam atļauties un kā mēs varam šeit dzīvot un kā mēs, protams, es domāju, mēs nesliktāk dzīvojam kā Rīgā.
Es neteikšu, ka slikti. Nav jau slikti, ka pats būsi labs, ja mums būs labi. Labi. Saulē, timsam zemes acs, neredzama rūkā, augši zvaigznes dāc. Cīruļējuši augšī, savas dzīsmas dzīt, ļauts pēc dīnas dorbi, jau pie mīra īt. Opals mienes augšī, paza saļa jau, pļavas meži klusi, traps un vieja nav. Kūceņi un krivmi, zaļumeņā sleikst, viesotnietis kuplos, tos uz zemi leikst. Latvija, Anglija paku sūtījumu piegāda regulāri reisi. Sākās. Pārdot 2 gaļus. Es piemēram pensionēru sakuļa, nupirka kirkus, uzbutili, braucu broļu malku, saskardēju braucu, šo. Nu jā. Uz mājām. Pastrādājāt un atpūsties. Tā ikdiena paiet. Viņa bija skušna, jaunatnē. Garlaicīgi, skučna, jā. Jā. Skučna, jā. Vispār jaunieši paliek vai brauc prom? Oi, jaunieši uzkāršās tukši. Ja Man dēls, sakuļa, vecākais, īrijā dzīvo jau 10 gadu. Nebrauc nemaz ciemās, jā? Tā, braucu pie. Vidēji zils, Anglija. Visi aizbrauc. Klausies, tālāk nebraucam. Man nav pases. Aizgāršu. Nezinu, vai drīkst šeit filmēt. Nefilmē. Valdā. Rekur. Počēt, nedrīkst. Krievu robežzīme pāri tam tiltam šeit ietūpē. Es redzu, jā. Un tur Krievu robežzīme un ceļš aizaudzis. Pat 50 km netālu ir Ostrava. Tur viņiem ir kaudze ar helikopteriem, kurš vienkārši ielidos šeit. Viņi 15 minūtēs Daugavpils nebūs, un viņi jau būs pie Rīgas. Viņi lido tik zemu, ka viņus, neko tur nevarēs paspēt izdarīt tādā ziņā. Tas ir fakts, jā, man pat gribējās atbraukt ekskursijā uz turien, paskatīties, cik tur tālu, protams, nezinu. Bet mēs šeit, mums tas miers ir, jo es nezinu, kāpēc. Varbūt tas, ka pieticīgāk šeit cilvēki arī dzīvo, tas arī ir skaidrs, ka viņi neko nevar izmainīt. Un mums Krievs ir ļoti pazīstams, viņš mums ir, mēs dzīvojam visu laiku kopā ar viņiem, mēs zinām, kāda ir Krievi. Rīgā tur ir atkal tā nacionālā spriedze lielāka, tur tas viss arī to visu ietekmē. Viss notiks, kamēr mēs gulēsim. Pamodīsies. Tanki jau būs aizskrējuši garām. Jā, viņiem te nav ko tādai kā Kārsavā darīt. Tie jau būs aizskrējuši cauri mums un mēs te pat nošķaudīties nevaram. Pat aizno cik te 20 kilometri pa to ceļu. Ir arī tuvāk. Nezinu, esmu bijis tur. Nekas nesaista. Un uzreiz jūtama ir atšķirība, kad iebrauc iekšā. Šķiet, ka es tur 20 km. Atšķirība ir jūtama, strauji jūtama atšķirība. Gan visā, ja pabrauc pa to pierobežu, viņu pierobežu un mūsu pierobežu, un tad tu jau Apenis bija aprakstījis vienā savā ceļojumā pa pierobežu. Par tēmu, kas ir pierobeža un šīs visas politiskās lietas, tad mēs nesam šogad piedalījāmies turisma starptautiskajā izstādē Vācijā. Un tur varbūt es tik ļoti skaudri sapratu, ka šī informācija, kad tu dzīvo te uz vietas, tu nejūti. Tu dzīvo savu ikdienas dzīvi, tu dzīvo to ļoti pozitīvi, patriotiski, tu ikdienā nejūti
Ja tu proti šķirot informāciju, protams, tas ir savādāk. Tu arī nejūti ne šo politikas ietekmi, ne arī varbūt šo te negatīvo, bet mēs tik ļoti saskārāmies ar to, ka katrs vācietis pie mums nāca klāt un jautāja, kā tad ir, kā ir dzīvot tur, un mēs dzirdam, un mēs lasam, un mēs skatāmies televizorā, un tad es atbraucot, sapratu, ka tur tālāk tas viss ir daudz neuzpūsts kā zilonis, bet šī informācija ir daudz pieejamāka cilvēkam šeit, atrodoties 15 km no Krievijas, mēs to nejūtam. Mēs dzīvojam skaistu dzīvi ar citām vērtībām un ar varbūt citu informācijas šķirošanas sistēmu, bet mums te viss ir labi. Viss ir skaisti. Tur uz upes krostā, meža maleņā, skrieja runas skūpstim, korsta mīlībām, kuri katru vakar dzīsmes skanējām. Lākstei gula putneņš, dzid par mīlību, dzīsmas pļūskai vildi, plašā azarā, un aiz kolnim lejom, paziv tolumā, vakar otru naktī, tevi gaidīju, pusnaktī uz mojom, skumīgs aizgojum. Ko jūs man te piešķi? Tas ir, lai jūs labi kamerā varētu dzirdēt. Ak, tu Dievs mīlais, es domāju... Pīsā. Viss nāksiet ar mums tagad. Nu, tā kā vajag apēst stūgumu reize.